Es saku, ka es tādu dēlu nepazīstu, jo es tā viņu neesmu audzinājusi. Filma Dotais lielums mana māte ir dokumentāls vēstījums par talantīgu matemātiķi, kurš izjūt psiholoģisku atkarību un bailes no mātes. Režisori Ieva Ozoliņa ar Raiti un viņu ģimeni iepazinās nejauši, bet uzreiz nolēma par šīm attiecībām veidot filmu. Es kaut kā sajūtu kaut kādu līdzību, varbūt gan ar savu, gan ar ļoti daudzām citām ģimenēm, kur vienkārši nav kontakta ar vecākiem. Būtībā tā nav filma par varu, par Raiti un viņa mammu, tā ir filma par mums visiem. Tas ir tāds neliels modelītis, kas reflektē, kas ir būtībā spogulis sabiedrībai. Jo man šķiet, ka ļoti daudzās ģimenēs nespēja cilvēki veidot dialogu un nespēja sajust paaudzi. Raits ir vientuļš, dzīvo savā pasaulē un ir spiests cīnīties un sadzīvot ar problēmām, kas pēc viņa domām radušās mātes vainas dēļ. Filma aizkustinoša un reizēm ironiski atklāja mātes mīlestības destruktīvo spēku. Priekšstats ir, varētu teikt, nav viennozīmīgs. Tad varētu teikt, ka tajā, ko es redzēju, kad ir, es redzēju kaut ko pozitīvu un kaut ko negatīvu. Pie tam man likās, ka vairāk ir negatīvā nekā pozitīvā. Būtībā reizēm bija gadījumi, kad režisore izraisīja kaut kādu darbību un to darbību filmēja. Līdz ar to es, tad ir tā, ka vienkārši, ja es to visu skatos, es sāku domāt, vai to var savu par dokumentālu, vai arī nevar. Tas, kā Ieva Ozoliņa atklāja mātes un dēla attiecības, ir šokējoši. Un tas ir uz labā un ļaunā robežas, un tas ir uz ētikas robežas, bet es tomēr gribētu teikt, ka viņa noiet pa to nāzi. Pat ja es nekad neko tādu neesmu piedzīvojis, un es ļoti negribētu neko tādu piedzīvot, man ir jāpadomā par to, kāds būs manas attiecības ar dēlu, kad viņš būs pieaudzis. Filma Dotais lielums mana māte veidotāja cenšas radīt skatītājiem identificēšanās sajūtu ar situāciju, liekot katram padomāt par savām attiecībām ģimenēm. Mātes un dēla attiecību jautājums joprojām ir aktuāls, un tas, kā to risinājusi režisori, iespējams kļuva par iemeslu, kāpēc filma gūv panākums arī prestižajā Amsterdams dokumentālo filmu festivālā. Līga Gaigala, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.